And you ask me what I want this year. Neformālā izglītība. Es uzskatu, ka neformālā izglītība ir pieredze, ko varbūt dzīvē būtu tā grūti iegūt, un tas vienmēr palīdzēs tev tavā nākotnes profesijā. Šis? Atšķirās ar to, ka varbūt nav tik saspringts, tur vienkārši draugu lokā, bez maz vai tas vajag, ka esi draugu lokā, un tur runājies, apspried visu. Neformālā izglītība ir padarījusi mani atvērtāku. Esmu iemācījusies risināt dažādas sarežģītas problēmas, kā arī vairs nebaidos izteikt savu viedokli. Prasmi komunicēt ar cilvēkiem. Es māku novērtēt tādas lietas, kuras nevar novērtēt materiāli. Esmu attīstījusi vairāk savas līdera prasmes. Uzlabojušās manas prasmes strādāt komandā. Jaunas kontaktes un jaunas iespējas. Iespēja sevi pilnveidot un attīstīt savas radošās spējas. Ļoti liels paldies neformālai izglītībai. Esmu sapratusi, cik daudz es spēju dot, nesaņemot pretīs neko. Esmu sapratusi, ka mācīšanās process varbūt arī jautrs. Pievienoties visos pasākumos un palīdzotos tiem pilnveidoties, tu saproti, ka to arī var būt tas, kas dod, nevis tikai tas, kas ņem. Gribas spēks mainīt pasauli. Neformālā izglītība saistīja jauniešus tieši ar to, ka viņi visi vēlas darīt kaut ko labu. Neseņemot par to kādu atlīdzību, bet gūstot gandarījumu ne tikai savu, bet dodot arī sava veida lielu mīlestību arī citiem. Un parādīt arī to, ka viņi ir daļa no jauniešiem un no pasaules. Un tas viņus dara par īpašiem, lai arī cik atsišķīgi viņi būtu. Es iesaistījos, jo man tas liekas interesanti, mēs varam palīdzēt citiem, lai pavadītu laiku un iepazīties ar jauniem cilvēkiem. Kādēļ mēs? Protams, cilvēks atbūst vairāk no tā, nu, ka redzēt no dzīves tieši. Tas pats, manuprāt, patīkamākais. Jā. Domāju, ka jā. Es esmu domājusi, ka nākotnē gribētu kļūt par pasākumu organizatori, un tas ir viss brīvprātīgā darba dēļ, kur mēs palīdzam organizēt dažādas pasākumas. Neformālā izglītība spēj mainīt mūs, bet mēs esam tie, kuri spēj mainīt pasauli. Neformālā izglītība padarīja... Sektā. Ko es teicu? Formālais darbs. Jā, tas rūvē. Jau.